Pērn oficiāli tika noformulēts Dagdas novada sauklis Roku rokā esam kopā. Un tieši šis sauklis ataino situāciju Aleksandrovas internāta pamatskolā. Anita Malinovska skolas direktore ir jau 15 gadus. Nodarbina savu vīru, dēlu, vedeklu, vedeklas vecākus, savu brālēnu un brālēna sievu. Direktori ieskaitot kopā roku rokā 8 radinieki. Es jums varu teikt, ka knaps bija atbraucis pārbaudījot. Nodarbinot tuvākos ģimenes locekļus pastāv interešu konflikta risks, bet redz par viņu prēmēšanu un citām atalgojumu lietām parakstus liek citi. Tad, kad iet runa, teiksim, par manu dēlu vai par manu vīru vai par manu vedeklē, es vispār atstāju šo telpu, lai viņi paši pieņems šo lēmumu. Šajā ziņā mums ir diezgan godīgi. To, cik liela autoritāte ir direktorei, iespējams apliecina fakts, ka pērn Ziemassvētkos Malinovskas kundzes vietnieki paši esot uzstājuši priekšniecei izmaksāt 500 eiro prēmiju. Parādījusies lieka nauda. Varbūt mēs pagājušajā gadā bijām nedarījām tā kā citas skolas, ja? Kad teiksim par to papildus darbu veikšanu viņi ielika uzreiz iekšā darba samaksā. Mēs to tā, varbūt tā bija mūsu kļūda, bet varbūt arī nebija. Tad mēs spriedām, ko ar viņu darīt. Sakiet, vai tas ir normāli, ka, teiksim, ja skolu vada direktors, un viņš atbild par visu, un viņš nav tiecīgs saņemt par to, cik viņš ir ieguldījis? Uz tuvākiem un tālākiem radiem neattiecas interešu konflikta risks, tāpēc viss esot kārtībā. Tajos pašos samatos varbūt varētu strādāt arī kāds cits. Bet saprotiet, ne katrs var strādāt šajā amatā. Viņam varbūt liekas, bet ja viņš atnāk un nevar pateikt sakarīgi domu. Skolā ļoti bieži mainās ģimenē nepietuvinātie darbinieki, bet Anitai Malinovskai pietuvinātie strādā kā strādājuši. Viena nevar izturēt priekšniecību, citus atlaiž, izdomājot dažādas iemeslus. Tāpat laikā radiniece strādā ar bērniem, bet ir problēmas ar valsts valodu. Nakts auklis, kas mācījās vairāk kārt kursos, ja, un bija tā, ka brauca valodas pārbaudu, un šiem cilvēkiem tika izteikts aizrādījums. Cik man ir zināms informācija, ja dotajā brīdī valodas prasmes, jā, varbūt viņi varbūt runā sliktāk runā, ja, bet viņi runā atbilstoši savam līmenim, un viņiem ir visi šie uzrādīti dokumenti. Visbeidzot, vairāki bijušie darbinieki mūs informē, ka direktores vīrs, tehniskais darbinieks, aizraujoties ar alkohola lietošanu, kā ja mēdzot paslīdēt arī darba vietā. Es teiktu, Roberts. Ganera, ne paruši, ka sužīvot šo. Kad tā esi vipiваете, no na rabotu? A vi ne vipiваете? Na rabotu nie, a papražnika mogu vipi. A imena, a vipi darabotuši. A kumia, a vi ne rabotu, tak vidili. Priedzi, priedzi. Jūs tiešām liekot sirds var teikt, ka jums vīrs nekad nav paslīdējis kāju viņam darba vietā. Kāpēc ne? Es nevaru teikt, ka tā, kad nav. Varbūt, ka kādreiz kaut ko es neesmu. Teiksim, varbūt kaut kur es esmu izbraukumā bijusi. Es taču nevaru būt vienlaicīgi divās vietās. Bet viņam ir savs priekšnieks. Tad lai priekšnieks ir tas, kurš arī, teiksim, teica, jau līdz manīm nenonāca šī informācija. Tātad nav, jo pirmkārt, visas informācijas pirmām kārtām nonāk tiešajiem priekšniekiem ausīs. Vai arī nenonāk. Pirms vairākiem gadiem skolas vajadzībām par 10 000 latu no pašvaldības kases iegādāts lietots ne tas pieticīgākais Volkswagen Touareg apvidus auto. Un tad bieži vien gadījās tā, kad ir zvana šoferītes un saka, es esmu iestidzis, es nevaru izbraukt. Tātad brauciet mani, nu grābiet vārdsakot kādā. Un tamdēļ mēs nopirkām mašīnu, kas nu, ir ar diviem tiem vedošiem tiltiem, lai var normāli, ja nepieciešams, arī sniegt palīdzību šoferīšiem. Esot bijuši gadījumi, kad ar spēkratu bērnus pa mājām izvadā direktoras vīrs, bet viņam nav atļaujas vadīt auto, braucot ar tā saucamajām Baltijām tiesībām. Nu jā, viņam ir tā, bet viņš pēdējā laikā nebrauc nekur. Ko nezinu pēdējā laikā? Nu, pēdējā laikā, tamdēļ, ka šīs, teiksim, ir tātad bija lietas, man izteica aizrādījumu. Es labojos un vairāk kļūdas savā darbībā nepielaižu. Izteica aizrādījumu par to, ka viņš bez tiesībām brauc? Nē. Par ko tad? Par to, ka nav gudsem. Un, ka, nu, protams, ka dabiski, ka vienkārši viņš arī kādreiz ir bijis, ka, teiksim, ar kādu skolotāju aizved to pašu maksimu uz mājām. Bet viens pats viņš nekad nav braucis? Viens pats viņš arī nevar braukt.
Vienmēr sēžot blakus šoferis ar stāžu. Vai tā ir īstā vieta, kur mācīties braukt, vedot bērnus? Nu, lūk, tas tiešām šis jautājums, nu, tas ir nediskutējams jautājums, bet to vienkārši ir vēlreiz jāpārunā, lai tā gadījuma tiešām neatkārtotos. Vai varat liekot roku sirds pateikt, ka jūs neizmantojat privātām vajadzībām šo? Privātā man ir sava personīga automašīna. Nu, nezinu, dēls, vīrs? Nē. Ne. Privātām ne. Nekad? Ne. Parādām direktorai foto, kurā redzams, ka skolas transportu kā kāzu auto savulaik izmantojas dēls un vedekla. Šī arī ir izmantošanas personīga. Jā, jā, vienīgā reize. Vienkārši pa šoreiz es piemirtu. Roberts Glasegars, Ulmanis, Vēstabu.